Atbalstot nacionālās vērtības apdrošināšanu, sabiedrība BTA visām Latvijas sporta skolām dāvina iespēju noskatīties režisora Aigara Graubas un Andrija Ēķa kopdarbu spēļu filmu Sapņu komanda 1935. Tas ir stāsts par pašapziņu, uzdrīkstēšanos, apņēmību un komandas garu, kas tolaik pirmajās Eiropas meistars sacīkstēs basketbolā Ženēvā, līdz uzvarai aizveda Latvijas basketbola valstvienību. Un tas ir tas, ko apdrošināšanas sabiedrība BTA vēlas iedvest arī jaunajai paaudzei. Un nu pat filmu noskatīties bija iespēja Cēsu sporta skolas audzēkņiem un treneriem. Apdrošināšanas kompānija BTA ir tāda nacionāla kompānija. Līdz ar to kompānija, kas mēs šobrīd ļoti aktīvi ejam uz Eiropas tirgu iekarot. Mēs atveram filiālus daudzās Eiropas valstīs. Un līdz ar to, lai sasniegtu kaut kādu rezultātu, ir jābūt ir komandas garam, spēcīgām nacionālām vērtībām un lielam gribas spēkam, lai kaut ko sasniegtu. Un mūsu skatījumā tieši šī filma parāda ļoti spilgti Latvijas nacionālās vērtības, cilvēku gribas spēku, jaunu cilvēku gribas spēku, kas tendētu uz mērķi un zina, ko viņi vēlas sasniegt. Cēsis ir otrā pilsēta, kur jaunajiem sportistiem un viņu treneriem bija iespēja noskatīties jauno spēļu filmu. Sportskolas direktori pauž, ka šī ir ļoti vērtīga dāvana, jo filma pēc tam paliek arī sportskolas rīcībā, un nākotnē tā varētu kalpot kā metodiskais materiāls. Jo filma jau runā ne tikai par saliedētību un mērtiecību, bet arī patriotismu, kas dažkārt jaunajai paaudzei pietrūkst. Mums varbūt Cēsīs būtiski šādu filmu ir šobrīd skatīties arī, tāpēc, ka mums Cēsīs nav kinoteātri jau vairākus gadus, un šī ir tāda ekskluzīva iespēja paldies BTA firmai par to, ko viņi ir paveikuši sponsorēšanas ziņā un atbalstīšanā. Nu, man māma bijis filmu, teica, ka baigi labi esot. Šodien vēl aprunājāmies, teica, lai sajūt. Es gribu redzēt to cīņas par komandā, kā viņi gāja uz to čempionu titulu vai kaut ko tādu, ko viņi tur ieguva. Komandas garu, kā iet uz mērķi, cīnās. Filma Sapņu komanda 1935. Aktieri Gīns Anžāns un Mārtiņš Poči ir pārliecināti, ka filma, kurā ir atainots šis tik nozīmīgais Latvijas vēstures fakts, jau ir arī kā piemērs ikvienai dzīves situācijai un jomām. Tā ir filma visai ģimenei. Tas ir par Latviju, tas ir par mums. Un tas, nu, kas ir Latvija? Tie esam visi mēs. Tas ir no mazām līdz sirmām galvām. Un tur ir katram, man tā liekas, atradīs kaut ko priekš sevis tanī filmā. Noskatoties šo filmu, viens no galvenajiem secinājumiem, manuprāt, ir, ka ar darbu, nopietnu attieksmi pret darbu, var panākt rezultātu un zelta vērtu rezultātu. Un otrkārt, es domāju, ka filma ir diezgan laba patriotisma pote. Apdrošināšanas sabiedrības BTA akcijas laikā kopumā šī filma būs aizceļojusi līdz 80 sportskolām Latvijā. Jāpiebilst, ka BTA ir arī oficiālais filmu sponsors, atbalstotās tapšanu 2 gadu garumā.